29. tēma. Mīļlietiņas. Mēs vienkārši procesā, tad mēs iefilmējam, domājam, gara tēma tā nav. Kas ir tās mīļlietiņas? Bet mīļlietiņas vai tādas lietiņas, kas jums katram ir jūsu savienībā veidotas tikai un vienīgi jums raksturīgas. Tie var būt vārdi, tās var būt frāzes, kaut kādi citāti, ko jūs ikdienā pielietojat no filmām, no kādas mūzikas dziesmas, kaut kāds tādi knifiņi, kas tā kā palīdz. Kaut tāds, kas jums palīdz būt jums, kas jūs padara kā pāri unikāls. Tikai vienīgi jūs, jo tikai jūs to sapratīsiet. Un mēs arī refleksijās padalīsimies tos variantus un jā, kā tas varētu izpausties. Kas vēl? Kas tur nāk no saulītes, jā? Jā, mīļvārdiņi, saulītes, tur zaķīši, visādi kaķīši, jā. Kas ir viens. Varbūt ir kaut kāds īpašs veids, kā jūs, nezinu, pie ēdiena kaut ko darat, ja tur, teiksim, citi skaita lūkšanu, vai kaut kādu uzskaistat tur mīlestībiņu, vai, ir kā mazais niecīņš, vai vienkārši skatieni tādi interesanti. Mums arī tāds tā kā no, kas tas Family Guys variants bija? No? Nē, tas tur. Jā, tas ir iegājies no dažādām. Un mēs uzreiz saprotam, ka ir kaut kāda situācija, mēs tā kā viņu pielietojam, un tas tā kā pirmkārt iedod iespēju atslābt, ja ir kaut kāda stresa situācija, vai tā kā bišķi to mierīgāk arī uztvērt. Viņš reāli īstenībā strādā. Kad arī citreiz ir kaut kādas nopietnākas sarunas un jūtam, ka kaut kā vienam vai otram velk uz kašķi, tad iemetot kaut kādu citātu vai īpašā balss tonī pasakot kaut kādu mums tikai zināmo frāzi, protams, mēs sasvējamies vai tā kā atslāpstam un tas konflikts viņš nepāraug tālāk. Tikai tāpēc, ka mēs zinām, ko tas nozīmē tikai mums. Ja? Mēs vienu īstenībā jums jau atklājām. Tā kā mēs par intīmo tēmu runājam, mēs runājam par coloring, ja? Kā mēs to saucam. Lūk, to mēs tikai mēs saprotam, kas tas tāds ir. Ja? Un mēs viņu ieviesām sev, vai ne? Tāds momentiņš forši. Varbūt kaut kāda specifika arī, kā jūs kaut kur, nezinu, dodaties, kā jūs, nezinu, pastaigā dodaties, tās rociņas tur sadoties vai nē. Kā jūs tur reaģējat, bet tikai kopā, ka jums ir jārēģē, bet, ir daudz, mēs varbūt refleksijās vairāk daloties ar savu, varēsim vairāk tos piemērus aiznest, bet šis, kāpēc mēs aicinājām un izcēlām viņu kā atsevišķu tēmu, jo tas tā kā aicina Skapā parunāt, padalīties, kas ir tās unikālās lietiņas, kas īstenībā ļoti labi palīdz jums vienam otram saprast, kas tad ir jūsu attiecībās tā odziņa vai tā unikālā lieta, es pat teiktu, jo jums noteikti ir kaut kādi gadījumi vai notikumi, kurus jūs atceraties, kas ir tagad iedevuši to foršo momentu, jā, tas bija tik forši, vai jums ir vēl kaut kāds teiciens, kas ir palicis prātā no tā, kas mums ir no tiem teicieniem, par ko var pastāstīt. Tur visādi mums ir gan angļu valodā, gan krievu valodā, gan latviešu valodā. Tur nezinu, tā kad ka man ir naudas, tad es viņu... Jā, piemēram. Zinu visu. Vai arī vēl ka tas Džonijā Anglī bija, bet tieši krievu versijā, ka tas krievu ierunātajā versijā bija, ka tas Džonijs nokļūdās ar mājām, iekļūst ne tajā mājā, tur izrādās hospitāls. Viņš domā, ka tur kaut kāda... Mocību kambaris iznāk kaukulīts vecs, un viņš saka, krieviski, viņa kровь взяли, ja, viņi man asins paņēma, viņam tik analīzē paņem asins, viņš saka, o, Bože, что они с тобой сделали? Un tur tas vienkārši tik, un tā mums arī tas ir kaut kā iegājis, ja atnāc mājās, skaties, otrs galīgi pēc, o, Bože, что они с тобой сделали? Mēs arī sākam smieties. Vai tā kā atnāc no analīzēm, они у меня кровь взяли, но только для анализа. Jā, mēs tā kā ierācām, tas uzreiz ir. Lūk, un mēs gribam iedvesmot jūs arī uzsaistīt vai vismaz sakopot domās tos savus mazos knifiņus, kas ikdienā iedod tādu odziņu papildus, un kur jūs varat pat īstenībā pat uzradīt. Jums ir kaut kāda situācija, un liekas, tā kā beigās tas atrisinājums bija tāds baigi foršs, viņš tur tā viss salikās, un paņemt no kaut kādas, varbūt tādas komiskas situācijas līdzi pēc tam uz dzīvi, un uztaisīt to pat tādu joka etīdi frāzīti, kas kaut kādā citākā situācijā ļaus atkal vairāk atmaigt vai
atslābtu vai tieši otrādi uz to humoru jau pavilkt, ja? Lai dzīvi, respektīvi, uztvertu vieglu. Jā, tāpēc aicinām ikdienā šos visus mazos pašās lietiņas tā kā atcerēties, piefiksēt, lietot, lai dzīve būtu jautrāka, skaistāka, krāšņāka. Tieši tā. Apmet ar krāsu. Kā jā, tas ir moments atkal, par ko var forši pasmieties, ko var kopā pabūt pie tējas, kafijas vakarā atcerēties. Klausies, kā tu man toreiz nosauc, tā kā mēs satikām? Kā tu man nosauc? Arī tas pats, kā tu man nosauc? Vai tā kā no šitā te ledus laikmeta? Lielais M. Lielais M. Meningīts! Mīļam laikam lielais M piemeties. Meningīts. Jā, nevis mīlestība, bet meningīts. Tas arī bija, mēs ar viņu pielietām, jā. Nu tā kā jā, par krāšu skaistu ikdienu ar visiem mazajiem nieciņiem, frāzītēm, darbiņiem, knifiņiem, lai top.